Lielākā rosība Ventspils amatu mājā valda turisma sezonas laikā, tomēr ļaudis te pulcojas arī ziemā. Trešdienās kopā sanāk rokdarbnieces, lai strādātu un mācītos viena no otras. Mācīt rokdarbu, tā ir liela māksla, bet iemācīt arī otram, tā jau ir dubultmāksla. Un šeit rokdarbnieces vien otrai māca adīt, tamborēt, šūt, izšūt. Rokdarbnieču iknedēļas tikšanās reizēs katru mēnesi tiek strādāts pie kopīgas tēmas. Ir bijušas nodarbības, kas saistītas ar vilnas velšanu, kreklu darināšanu, pērļošanu, kā arī veikti citi darbiņi. Labi ir, ja to var darīt nevienu dienu vien, bet vairākās dienās nedēļa no nedēļas nākot, iekustināt pirkstiņas, iekustināt domāšanu un uzsākt kaut ko jaunu. Atnāc, ieraudzīju, saslimu un viss. Vairs man nevajag gadīt, vairs man nevajag krustdūri. Nu, ir tikai pērļošana. Vienkārši kaut kas pietrūkst mājās. Nu, tā braucam te kopā, visi satiekamies, rādam darbiņus pa nedēļu, ko kurš ir izdarījis. Un tā, ja kāds, piemēram, grib kaut ko tā kā iemācītas, tad mēs ņemam un tūlīt arī apmācam. Katru trešdienu ir cita tēma. Es esmu pat pieaicinājusi savus kolēģus no citām amatmājām. Šobrīd strādā Aiva Valdmane no Kandavas amatmājas, un viņa māca ādas apstrādi. Lai izgatavotu ko no ādas, ir jāievēro vairāki priekšnosacījumi. Šis nav vienkāršākais materiāls, ar ko strādāt. Precizitāte, jā. Ir arī tāda, zinām, veida uzdrīkstēšanās, jo āda ir materiāls, kas pastiepjas un pašķiebjas ne tā, kā vajag. Un ir interesanti, kad kaut kas ne tā iznāk, bet tas atkal mums skaitās, ka tā vajag, un māksla tā ir. Un īstenībā eksperimentēšana, tas ir pats interesantākais, kas tur beigās sanāk. Mēs katru trešdienu nākam, un ļoti interesanti ir, un jā, ko piedāvā, to mācamies. Lai gan Kandavā amatniecības centrs darbojas tikai gadu, ar Ventspils amatu māju jau izveidojusies cieša sadarbība. Mēs satiekamies diezgan bieži, bet es pie Līgas parasti braucu, ja viņi man palūdz parādes, apstrādes darbiņiem, kaut ko veidot no ādas. Līga pie manīm brauc dažādas ar tautas darbiem saistītās, ar zāļu, ar pļavas mācību, ar pirts mācību. Līga man ļoti kandavnieki ir iemīļojuši Līgu. Tā kā šobrīd visās Ventspils muzeja filiālēs aktuālai ir leļu tēma, tad arī rokdarbnieces darinājušas visdažādākās lelles – gan adītas, gan izšūtas, gan lupatu lelles. Savukārt amatu mājas izstāžu zālē aplūkojamas mākslinieku radītās lelles. Mēs esam izstāžu zālē. Amatu mājā otrais stāvs ir izveidots tā, lai šeit varētu labas izstādes iekārtot. Un šobrīd ir leļu izstāde. Tie ir autoru darbi. Tie ir darbi, kuriem līdzīgi jūs neatradīsiet nekur, daži pat ir pasūtījumi darbi. Un ar lelēm kurš tad nespēlēs? Nu, kuram nav bijuši rotaļlietas? Nu, kaut jau viena, kaut lupatu lelīt, kaut bēbis, kaut mašīnīt. Protams, ka arī lielam cilvēkam iekšā joprojām sēž tas bērns. Un mākslinieks šo bērnu sevī atrod un veido ļoti labas rotaļlietas, kurā ielikdams ir savu meistarību. Un lelē var saskatīt arī sevi paši. Nu, paskatieties, cik lelas ir dažādas. Tur tās jau pašu vēlmaisa iebāzus. Un vīrs, kas sēd un domā. Ventspils amatu mājā gaidīts ir katrs apmeklētājs. Arī kopā ar rokdarbniecēm trešdien rītos 10:00 var nākt pastrādāt jebkurš interesents.